Svinīgais pasākums, kas veltīts Ventspils vakar vidusskolas sporta zāles atklāšanai, notiks senās skolas foajē. Lai dalītos priekā par jaunajām iespējām, apsveikt ieradušies kolēģi no sporta skolas Spars, basketbola kluba Ventspils un arī pilsētas vadība. Vispriecīgākie, protams, paši zāles apsaimniekotāji, jo sporta zāle gaidīta garus gadus. No 90. Gadu vidus, kopš šeit uz pirmo klasīti nāk jau ļoti daudz bērnu, kur vecums atbilst pirmās klases skolēnu vecumam. Mēs ļoti, ļoti, ļoti gaidījām šo sporta zāli. Pēc svētku uzrunām visi devās uz zāli, lai savām acīm redzētu, kas mainījies. Lai salīdzinātu, kas izdarīts, paskatīsimies, kā šeit izskatījās vēl pagājušajā mācību gadā. Tieši skolēni ar nepacietību gaida pirmās sporta stundas. Šobrīd var redzēt, ka sataisi ļoti labi. Pirmoreiz, ka bija ļoti slikti bija. Ja šeit bija liela bedre, un tagad vairāk nav. Labāk man patīk, kur rāpties augšā uz šitiem. Jā. Jā, un basketbolu vēl spēlēt štabā. Daudz grozi ir šitiem. Jaunās telpas Ventspils vakar vidusskolā iemēģināja arī basketbola klubs Ventspils Karstai meitenes. Bet sporta inventāri iemēģināja gan Aivars Lembergs, gan priekšsēdētāja vietnieks Guns Blumbergs. Treneris un sporta skolotājs Raits Ilerājs ir ilgadējs Ventspils sporta pedagogs. Šī būs viņa darba vieta. Tieši viņš bija tas, kurš izjuta vislielākās neietības līdz šim, domājot par to, kā tad mazajiem sporta stundās padarīt viņus interesantākus un kur sportot un kā sportot un ko mācīt. Bet šajā brīdī tiešām prieks ir milzīgs. Te pat ir arī tāds bildis, kāds bija un kāds ir. Nu, kā, ja par to nepriecēs, tad es nezinu. Te bija kā bija. Nu, tagad tā kā ir, tas ir ļoti patīkāk. Iemēģināt sporta inventāru publiski atklāšanas dienā ļauj gan skolotājiem, gan skolēniem. Mēs to pamēģināsim. Tu jau visi ies vaļā. Pamēģināsim. Es skatu, ka bērni arī tā jau citāk saģēvu saposušies. Jau es jūtu, ka arī viņu vēlas. Nu, ko man tik jādara. Ventspils vakar vidusskolā trenēsies arī sporta skolas pārsaudzēkņi. Piemēram, zīmā. Te formu uzturēs ērētāji. Iepriekš mēs darbojāmies otrajā pamatskolā. Es pats sāku trenēties kopš 11 gadu vecuma un līdz pat šim brīdim darbojamies otrajā pamatskolā. Bet nu mums ir tās patīkamās pārmaiņas, ka mēs varēsim sākt darboties jaunā sporta zālē. Visu izrunāsim, sakārtosim laikus un vienosimies. Un es domāju, ka mēs ļoti draudzīgi pastāvēsim līdzās viens otram un ieguvēji būsim ne tikai mēs, bet arī sporta skolas jaunieši. Ziemā zālē mums tiek ieguldīts pats pamatdarbs, tas mums ir ļoti svarīgi, jo airēšana ir tāds kā spēka un izturības sporta veids. Tādēļ fiziskā sagatavotība mums ir nepieciešama ļoti augstā līmenī, lai mēs tieši savā īstajā sezonā, airēšanas sezonā, varētu sasniegt vislabākos sporta rezultātus. Rekonstrukcijas projekts ļaus atjaunot arī ģērbtuves, apkuras sistēmu, arhīvu telpas. Ventspilī sporta bāzes turpina attīstīties. Tiek celta airēšanas bāze, tiek projektēts slēgtais skateparks BMX braucējiem. Ventspilī tiek runāts arī par ledus halles paplašināšanu un rit sarunas par futbola laukumu apgaismojumu. Gonda Pūrniec, Taķena Staksa, Ganskiem Žudziņš, Kurzemes televīzija.